60. Gadu otrajā pusē Latvijā bagāti un spēcīgi kļuva daudzi zvejnieku kolhozi, arī Boļševiks Liepājā. Pirms pusgadsimta 1965. Gadā blakus kolhoza teritorijai Kāpes galā tika iedzīti pāļi sporta un administratīvajai ēkai, ko bija paredzēta celt pēc tipveida projekta. Taču jūras vilkiem tas nebija pa prātam, tika pieaicināts arhitekts un projekts uzlabots. Līdz ar to klubām radās plaša halle, moderni aprīkota zāle, trīs līmeņos nolaižama un paceļama skatuve. Boļševika klubs strauji un pamatīgi ieņēma nozīmīgu vietu Liepājas kultūras dzīvē. Te izveidojās estrādes ansamblis Neptūns, kas izaudzināja un apvienoja daudzus pazīstamus mūziķus un solistus. Tā pirmais vadītājs bija Visvaldis Tilips, bet no 1974. Gada Jēkabs Ozoliņš. Ir aizritējuši vairāk nekā 40 gadu kopš estrādes ansambļa Neptūns pirmsākumiem. Daļa bijušo mūziķu un solistu vēl aizvien tie, kas, lai kavētos atmiņās par tolaik spēlētajiem skaņdarbiem, dziedātajām dziesmām un piedzīvotajiem atgadījumiem. Jā, pastāvēja tāds orķestrs kadreiz, kas bija atšķirīgs mazliet no citām grupām, kuras Liepājā tapa, jo mazliet bija cits tas muzikālais ceļš. Mums bija pūtei, teiksim, tā kā tāds neliels big bandiņš. Nu, Neptūnā bija tāda, pirmkārt, mēs bijām jauni. Griboši spēlēt un strādājam. Mēs, man liekas, vairāk nekā tagad mīl to darīt, jo mēs pūtēji salasimies katru dienu. Katru dienu mēs atsevišķi izkopam līdz pēdējiem sīkām. Un tad vakaros tad jau nāca visi pārie kopā. Mēs no rīta papūtām, tur pat tās Boļševikā ēdnicā paēdām, Jūrmalā izsaurējamies. No tam Andra vēl dabūjām galdu novus, ar pat jūrmā uzspēlēm. Nu, vispār kolosāla dzīve. Mēs sadarbojamies ar Ceļdomēri, kurš rakstīja labas dziesmas un ļoti labas apdaras. Arī mēs spēlējam un pasūtījām speciālus darbus, teiksim, tādā džezroka stilā, arī swing stilā. Tā kā mums vairāk apvienojās tādas cover versijas, tad koncertu programmas, kas varbūt cilvēkiem vairāk patīk tādas pazīstamas melodijas ar jaunu radu. Nu, tās bija mūsu ceļš. Nu, Neptūnā ir spēlējuši ļoti daudz Liepājas muziķi, kas beigās ir izveidojušies tiešām par izciliem māksliniekiem, kā Hermans Aivars, piemēram, spēlējis ir. Tad ir Širokos Jurijs, kas spēlēja radio orķestrī, Buņģer mums bija izcila, un Vasiļenko Aleksandrs, kas bija arī atzīts visā Krievijā kā viens no labākiem blues ģitāristiem, vai pats labākais vienu gadu. Neptūns izsaka, principā, ļoti ko daudz profesionāli kaut ko izsaka. Tāpīgi. Man uzaicināja Jēkabs Ozoliņš, nemaldos, jā. 78. Gadā, kad mācījos Emīla Melgaļa mūzikas vidusskolā. Uzaicināju, bet es arī pēc tam beidzu skolu, un tad man kā darba vieta šeit nozīmē. Un pierunāju vēl Vasiļenko, Džimijs. Es biju dzirdējis, ka spēlēju ļoti profesionāli, un Neptūns tajā laikā ļoti kutējās. Es domāju, ka tas man bija liels gods. Tas nozīmē daudz. Domāju, ka es arī diezgan izaugu ar to. Ar Neptūnu, ar Ozoliņu kopā, tādiem muzeķiem izceļiem. Bet es biju baritons saksofonis, un tas samērā maz solē. Vairāk jau bija Ligerandas kā solis. Viens tāds solo gabals man bija pilsētas uguns Rosenberg savā laikā. Tur tā es zinu, ka man tāds solo.
Bet nu, baritons tas dod pamatu apakšā viss un pārielai solē, nu, ko te matu daudz. Bet nu, man vairāk patīk rakstīt, vēl jau šobrīd. Nu, instrumentēt. Tur es tā diezgan, Neptūns vispār bija tā pirmā tā diktīga skola, kur es tā iemanījos veikalā ātri rakstīt, jo notis nevarēja dabūt. Paklausies par rādio, o, šito vajadzētu, nu, fiks. Atceros vienu rītu, laikam Alfreds Šmediņš man toreiz, jeb Zujevu. Saš zvanīja, kad cik klusa nakts, es vēl par rādio izskanējis, kolosāli skaists dziesma. Laikam otrreiz, jeb trešoreiz dabūju par rādio, es viņu norakstīju. Un mēs kaut kādā skatē, jeb neatceros, nu vispār kaut kur mēs spēlējām, ka jeb koncertā, tad man vēl teica, kā tu vēl esmu precīzi, tā kā parāģē, viss notiek. Faktiski jau Neptūns sākās no 68. gada, Tilips, tad bija, vadīja atpat 67. Viņa bija laikam 2 gada, 68. Viņš faktiski turā pūtē un tā. 69. gada mums, 69. gada. Es atceros, mēs, kas mēs tur bijām. No sākuma mēs bijām, viņš pieaicināja mūsu pūtējus, viņam bija bez pūtējiem tur. Tur kaut koļus pastāstīs tev to pašu sākumu, jo viņš jau no pašu sākuma bija. Ja? Es no 69. gada un Kurtnieku Jānis no 69. gada. Ja? Pēc tam Imants un viņu bišķi vēlāk kādu gadu, pāris gadus. No 69. gada mēs tur pienācam klāt. Pie Tilipa, ja? Un pirms tam mums bija tāds ansamblists Elektro. Un tur arī viss vēl sāk, pēc tam vat, mēs kaut kā padalījāmies, nu, razdīlījies. Un daļa bija šeit, un daļa kultūras nama. Un pēc tam mēs atkal savienojamies. Un Samats Imants, Meķis Imants, līders Andris, tie Šmediņš Piecaks bija tikai Kristāla Horika. Un tad viņi baigi daudz strādāja katru dienu no 12 līdz 2 pa dienu. Pēc tam 3 vai 4 reizes tie mēģinājumi un līdz naktī. Un tad patiešām skanēja tas blicis. Tas. Tajā laikā bija ļoti daudz Raimonda Paula dziesmu, kuras ļoti ātrā tempā mēs iemācījāmies un momentā laidām programmā iekšā un dziedājām. Viņas tajā brīdī bija ļoti populāras un šajā sakarā viņām bija panākumi, jo viņas pazina. Bieži vien ir tā, mums pašiem mūziķiem šķita, ka tā dziesma ir ļoti laba, sarežģīta, brīnišķīga. Ja? Bet cilvēki viņi nezināja, viņi nedziedāja līdzi. Līdz ar to tā dziesma bija jāpieradina pie tās dziesmas. Bet tas, kas skanēja rādio, visi cilvēki to jau zināja. Man Paula dziedāja tālā, atceros dziedāja. Tālāk, Siksni dziedāja, šoru Siksnes repertuāru, jā, bija. Tad es arī no Kredo dziedāju. No Kredo dziedāja duetā ar Daigu. Nu, bija vairāks. Un tad dziedājām Smoki, kas bija modē. Ar Lietuvā mēs uzdziedājām, tad tur viss bija mēni. Tajā laikā viņam taistrāt bija tā vajāks. Bija labtie ģitaristi, Toļiks un Čimijs, viss piedziedāja. Man jau man patika. Jēkvam jau tā kā privička bija, viņš man atnes lapiņu, zvaigzni vai kaut kāds žurnāls. Tur bija lūgums. Nav skanēts vēl nekur. Nu, es česnu, ka pieneru vīlčilu slavā mūziku, nodziedēju. Viņi man uzreiz sāk na dušu ligla. Un tikai pēc tam Nora dziedēja. Un mums diezgan одинаково. Не расходились в трактовке. Он тогда viņš man atkal iedev divus foto angļu valodā kaut kas es arī izmācies un te izrādās, kad 10 gadu pagāja,
Aleksandra padarīja man plastinku, tur, kur bija tie gabaliņi, Ella Fitzgerald. Nu, es sapratu, ka to varēja darīt pa nezināju. Nada. Baltijas jūra, kāpēc tu šauc? Saule kā dzintars viļņos atkrīt. Baltijas jūra, mūž tev nav balts, saļajā smiltīs dzintars kā senču asara skrīt. Tev krastā karkli zied, un vīri tink pats sīksti kļūst. Virs kāpām priedes dzied, un sievas tik atstipras būs. Nu, Baltijas jūra tā no 69. gada, kā teikt, ir startējusi. Un gaisa cauri visiem pāriem gadiem līdz pat šodienai. Vēl tagad viņš šādi tādi atskaņo un pa to jūru, nu, laikam jau tā balss tāds, tas tembrs tāds īpatnējs, varbūt tāds stingrāks it kā būtu, tāds skarbāks un jūras tematikai vairāk piemērots, tāpēc arī tā dziesmas par jūru, tā man patīk arī vairāk tā dziedāt kaut ko tādu varonīgu, spēcīgu, kaut ko brašu tādu. Nu, man liekas, ka tie jūrnieki visi ir tādi, nu, spēcīgi vīri, un man gribētos tā arī, vai ne tā, nu, krastā stāvot. Ja nav uztraukumi, ja nav saviļņojumi, nu tad tā kaut kā iznāk tā dziedāšana tāda pliekana daudz maz. Un uztraucos es tik briesmīgi, ka es brīžiem nevarēju to pat noslēpt. Un es zinu, ka vienā no koncertiem man bija parasti garās kleitas šū, un visai mugurai cauri bija liels garš slēdzējs. Un es laikam biju tādā steikā, neaizkap augšā āķīti nebija aiztaidzījis ciet. Un Jēkabs aiz muguru, viņš toreiz spēlēja basu. Un es tik jūtu, ka man gar muguru kāds lodā izrādās, ka tai uztraukumā es drebu, un man tāds slēdzējs tā lēni lien vaļā. Un Jēkabs spēlēja baseni un piedējo klāt un aiztais ciet. Tur ir viesilabula. Mums bija tādi modē paruki. Nu, citreiz un nepaspēja bolsa parādāk privisķi. Un tāds diezgan garie mati. Nu, развлекались, как могли на этих танцах. Надели на Марис ар шоколе. Он саксофоном выходит в этих кудрях, да. Этим, когда это был такой хиппи. Слабость наша Джимми где-то, он цалком, мы меньше в негребе, это с ноцку, это светца и сапрак. Тет-тет-тет, он якобы стоит, нет, он и нос пели, как и рак стоит. Пец там, да, что тут спели, как за спину эту гитару забрасывает. Ну вот он тот, когда он тек, Москва, Силанчева, оркестры, ну, еще, когда он тек Лепая, так приходит, якобы хорошо, что заставлял. Man likās spilgtākie koncerti, kad mēs bijām Sāremā, Kingisepā. Tur tāda sava zināma veida aura. Koncertzāle vasaras bija pie senas pils sienām. Ja? Neskatoties to, ka mēs dziedām latviesku un tie gauņi, cilvēki viņi nesaprata, par ko mēs dziedam. Bet mūzika jau ir viena valoda, visās tautās viņi saprot. Un mūs ļoti labi tur uzņēma. Nu, tik to kā faktu var pieminēt, kad Latvijas Nacionālās operas direktors ir arī vienu koncertu ar Neptūnu nospēlējis, Embūts Jodambī.
koncertā, kur viņš spēlēja, kā jau Rūdīts muzikants, kurš pazīst nots, viņš nospēlēja divdaļīgu koncertu uzreiz bez mēģinājuma. Jo mums bija tāda situācija, ka mums tajā brīdī nebija taustiņnieks un Zimmārs tam piekrīt, lai slāvu viņam un gods. No 1969. Gada par kluba kultūras darba organizatoru un tādu vēseli kļuva Maija Tamme. Viņa bija tā, kura 1971. Gadā iedibināja Republikānisko zvejnieku kolhozu Estrādes dziesmu festivālu Jūras pērle. Tas risinājās ik pa diviem gadiem un tur pat 20 gadus piesaistīja daudzus populārus mūziķus, komponistus ne tikai no Latvijas, bet arī Lietuvas un Igaunijas. Festivālam bija nozīmīga vieta Latvijas kultūras dzīvē. Tādā, nu, visu zvejnieku kolhozu, kultūras darbinieku tāds saiets. Nu, un tas notika Salacgrīvā. Bet bija domāts tā, ka tas būs viena diena, bet man visi tie cilvēki bija diezgan pasveši. Bet, nu, beigās nolējam, ka būs divas dienas, jo tur mums ir daudz ko pastīties un arī daudz ko parunāt. Nu, bet tajā sakarībā tas bija ļoti interesanti. Mums bija it kā pieteikts viesnīcas, un tā viesnīca bija paņēmusi kā turistu grupu vienīgā viesnīciņa Salacgrīvā, saprot. Un, principā, mums nav ko gulēt. Un tad mums piedāvāja, nu, mēs kultūras namā, aktieru telpās, uz matračiem vai ne, nu, bet, nu, kas tam mums, nu, protams, ka mēs to varam. Es pat nezinu, kā tā doma radās. Es saku, nu, zinu, kas ir, uztaisam tādu, nu, festivālu, saiet vai ne. Un pie manīm var, jo man ir liels klubs, 1200 vietas vismēm. Tāds klubs nevienam nav. Nu, un viņi piekrīt, ka jā, nu, tagad mēs tur būsim četri ansamblīši, nu, vienā dienā uztaisīsim tādu savstarpēju, nu, nesauksim to pa festivālu tajā brīdī. Tā doma nemaz nebija, nu, tāds, nu, tā kā sacensības. Nu, un tā viss norunājuma, un es svēt apzvēru, ka tā tas notiks. Tas bija kaut kāds oktobra mēnesis, nu, un es atbraucu mājās un aizēju pie Fritzkaus. Nu, un staku. Zinu, kas ir priešnieki, mēs tā kā gribētu uztaisīt tādu estrādes orķestri, tādu festivālu, tādu saiet, jā, no zvejnieku kolhoziem. A, viņš man saka, prieš, kam tev to vajag? Principā tas bija ārkārtīgi interesanti. Tev to vajag? Un vispār kāpēc? Un, nu, es stāstu, ka tur tiem kolhoziem ir un varbūt, ka tā un tā. Nu, viņš tā kā ne. Tā kā ne. Viņš man vēl tā teica, tev par to vairāk maksās. Es teicu, nē, nemaksās. Nu, tad tev to vajag, nevajag dar to, kas tev te ir darāms. Un tad tāda maz tāda, nu, kā tas tā ir, es taču apsolīju. Nu, es aizēju kaut pēc kādu laiku, es taču apsolīju. Nu, vienmēr sakot, decembrī viņam jau bija tik tālu. Ja tev vajag, viņš saka, nu, tad tā es. Nu, saprotu, tur tie kolektīvi atbrauc ne tikai no Latvijas zvejnieku kolhoziem, jā. Un tādā laikā zvejnieku kolhoz bija bāze estrādes kolektīviem, ja, kur varēja bāzēties. Un līdz ar to tur maksāja arī algas, respektīvi muzīķi varēja dabūt darbu. Un tāpēc tas Jūras pērle, kā muzikas festivāls, ja, viņš nebija nemaz tik zemā līmenī, viņš bija tīri labā līmenī, jo tur bija tā laika Solis Lichtenbergs, jā, viss zinu Andrejs, jā, un viss, kas piedalījās tādu, nu, tā, Jānis Sprūvojts, jā, arī, jā, piedalījās tādu solisti, kas, nu, zinām, jā, tādā gadījumā priekš muzīķi tur piedalīties mums kā restorāns orķestrīm, tas bija, mēs ļoti gatavojamies tam. Un to vienu gadu mēs tur ar Ērika ceļdomu, vien tāda skaņdarba, kad dabūjām pirmo vietu vispār, Jēkabs man no rīta zvanīja, viņš teica, tev vakarā mums jāspēlē noslēguma koncertā, mums ir pirmā vieta, tas vispār man bija pārsteigums. Un es tā, es nezinu,
Es tik zinu, kad Lichtenbergs asāla, laikam toreiz bija ļoti neapmienāts. Viņi sev teica, mums ir sudrabmens, nav zelta, un tā visādi būs. Tā, viņi gribēja visu laiku pirmo vietu. Viņi laikam cīnies pie tā. Mums kaut kā neizjūtā cīņa pa kaut kādām vietām. Vienkārši, pirmkārt, mēs bijām, kā teikt, savējie mājās. Tie bija viesi. Un man personīgi vairāk patika vispār visu tā atmosfēru, tā muzicēšana. Protams, arī bija nu, Gunnar Frendefeld, tas mans kursbiedrs, tikties, tad es aicinājumu pie sevi mājās un tā. Visādas tās idejas. Dziesmas viens no otru varēja kaut ko dabūt, ja tad jau dziesmām ir nav. Tā kā tā tie internetā dabūņiem, kur dziesmi. Tas bija interesanti, bija visi zvejnieki sabrauc, tie ansamblis bija baigi forši cilvēki apmeklēts, bija pilns, vienmēr bija. Kā vēl tagad atceros Lichtenbergs, Baltā uzvalka apsēdās tajos gados uz skatuves pāriet, pa nevarēja atļauties, bet viņš varēja. Pēc tad arī bija Baku Blinski, mums bija orķestri manā vienu gadu. Jā, viņš tad man uzrakstīja dziesam Jola, viņš Beltīs bija laikam, savai sievietei. Tur bija arī solo ar trompeti, es varu izmantot trompeti, un tad es tur ieguvu otro vietu. Bija ļoti labi, ja pirmā bija jau atvēlētas. Es neatceros, vai Uģis Roze, vai bija jau, man liekas, jā, Uģis Roze tik nebija. Nu, liekasim, neatvēlēt, bet nu, viss bija, man liekas, tā kā vajag. Tas tā bija tā spoža, vai tā trompeti, instrumentu kopā un dziedā. Tā bija labi tā dziesma. Es tagad atceros, es šo tādu arī uzdzied, kad es tā pašķirstu un tad es tā atceros. Es dēlām saka, ka tēliņaši tā spēlē trompeti un arī dziedā. Un arī cits gads bija, arī bija kaut kāds vietas bija. Bez saviļņojuma, to vārdu savienojumu, nevaru ne pateikt, ne par viņu domāt. Jo jūras pērlē bija Neptūna un arī mani svēgti. Jūras pērlēs man daudzās ir saņēmusi vietas, balvas, publikas atzinību. Ļoti daudz tika rakstīts par jūras pērli laikrakstos žurnālos. Es vēl zinu, ka mums Gulbenē bija koncerts un iznāca žurnāls Padomju jaunatne. Un zinot, ka Neptūns koncertē, uz koncertu atskrēja avīžu kiosku vadītāji ar to žurnālu rokā. Te ir par jums! Es arī startēju tajā laikā no Zvejnieku kolhoza Carnikava. Un tad jau no tā interese tāda bija, ka tas jūras pēru vairāk bija domāt tieši tāda novirzes orķestriem, kas nāca no Zvejnieku kolektīviem un bija saistīts ar jūrnes darbu, un tā, nu tad arī tāpēc tā interese bija. Tikai pēc tam tajos pārējos Zvejnieku kolhozos arī sāk rasties tie estrādes kolektīvi, jo tie pastāsti paklausies reizi tur tajā Liepājā, un tur ir tāda zāle, jā, tur ir tā, un tur ir šitā, un tas ir tik interesanti. Pirmie festivāli mums bija pēc kārtas 71. 72. Gads. Nu, lai neaizmirst, ka tāds notiek. Un tad jau gāja ik pa diviem gadiem. Un tad jau tas apauga un izauga. Un vispār tas bija fantastiski. Es tas esmu, jā. Kas tu esi, jā? Jā. Bas? Nē. Jā. Nē, es tas neesmu. Tas ir Fred. Pagaid, nē, tas nav. Nē, tas ir krūvoks. Nu, rekur ir krūvoks, rekur ir krūvoks. Jūra. Un atšķirības laiks ir garāks aiz apakšņām, kad kuģis gaist un viņi vien. Visapkārt šāds.